Dien. Esat laipni lūgti ikgadējā cilvēktiesību konferencē, kuru organizē Rīgas juridiskā augstskola sadarbībā ar Latvijas Republikas ārlietu ministriju. Kā katru gadu, konference apskatīs aktuālos cilvēktiesību jautājumus Latvijā un šogad ir veltīta dialogam starp tiesām. Šogad konference arī veltām 70. Gadadienai, kopš tika parakstīta Eiropas cilvēktiesību konvencija. Konferencē piedalās dalībnieki ne tikai no Rīgas, bet arī no Briseles, Luksemburgas un Strasbūras, un tajā piedalās Eiropas Savienības tiesas tiesnesis un Rīgas juridiskās augstskolas profesori Inete Ziemele, Eiropas cilvēktiesības tiesas tiesnesis Mārtiņš Šmits, Satversmes tiesas priekšsēdētājs Anita Osipova, Latvijas pārstāve starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās Kristīna Līce un Rīgas juridiskās augstskolas vislektore doktore Arīna Mēlse. Konference norisinās tiešraidē, un tās tiešraide ir pieejama Rīgas juridiskās augstskolas mājaslapā, Facebook vietnē, kā arī portālos Delfi un Jurista vārds. Konferences laikā skatītājiem ir iespēja uzdot jautājumus, ierakstotos logā zem konferences tiešraides. Un tagad es vēlos dot vārdu Rīgas juridiskās augstskolas rektoram doktoram Pietro Sullo. Uzrunas tūkojums latviešu valodā būs pieejams titros. Please, Dr. Sullo, the floor is yours. Thank you very much, Ieva. Dear guests, dear students, dear colleagues, it is a great pleasure for me to open the annual conference on human rights, which RGSL organizes in cooperation with the Latvian Ministry of Foreign Affairs. The conference this year takes place in a very peculiar and difficult moment for all of us, as the pandemic has affected all countries in Europe and beyond. The unusual online modalities adopted for the conference, however, will neither lessen the interest that it triggers nor be an obstacle for the exchange of ideas today. Similarly, the COVID-19 crisis has not prevented RGSL from discharging its educational duties in this challenging time, and we are running our activities where human rights play a central role with enthusiasm and dedication to our students. As you know, to organize the annual conference on human rights is a consolidated tradition for RGSL, which confirms the important role it plays in bolstering the culture of fundamental rights and freedoms in the Baltic region and beyond. This is also a special moment because recently the 70th anniversary of the signing of the European Convention on Human Rights on 4th November 1950 was celebrated. And this is the right moment to take stock of the achievements and of the outstanding challenges for the European Court of Human Rights. This is what will be discussed today during the conference with the contribution of several outstanding speakers, including RGSL academics, representatives of the Latvian Ministry of Foreign Affairs, and the President of the Latvian Constitutional Court. To all of them goes my deepest thankfulness. Since several years, the RGSL Annual Conference on Human Rights raises awareness in the Latvian audience on recent case law of the European Court of Human Rights, with particular, but not exclusive, focus on Latvia. Today, the speakers will provide the audience with a comprehensive overview regarding the most significant developments in the field of human rights protection at national, European, and international level, stressing their relevance for Latvia. The specific focus of the conference this year is on the judicial dialogue on human rights among different courts at both international and national level. This judicial dialogue is of utmost importance in a moment when the rule of law and fundamental freedoms are under attack in Europe and elsewhere, and the pandemic implies restriction of human rights, which need to be constantly monitored. The Israeli intellectual Harari, in a famous article published in the Financial Times in March 2020, entitled The World After Coronavirus, provides a fascinating analysis of the challenges that the pandemic is posing globally for humankind. He argues, among other things, that we are probably facing the most significant crisis of our generation.
The impact on human rights of such a crisis and of the measures adopted by national and international stakeholders to face it are currently in the spotlight of legal scholars, policymakers, journalists, think tanks, and NGOs. The long-term consequences, however, remain uncertain and under-researched. This will affect not only our health system, but also the way we work, move, study, socialize, and the enjoyment of fundamental rights, such as freedom of movement, assembly, and privacy, as well as economic, social, and cultural rights. While states during the COVID-19 pandemic have a duty to adopt positive measures to guarantee the right to life and the right to health, which can also imply the adoption of extraordinary measures, they must also respect, protect, and fulfill the entire gamut of human rights. The latter are in fact non-divisible and mutually reinforcing. Equally important is that processes of democratic accountability are not suspended due to COVID-19 emergency. In this context, it is important that the European Court of Human Rights, in a constant dialogue with other courts, plays its role to safeguard fundamental rights and freedom, emerging as the conscience of Europe, and that demonstrates that the European Convention on Human Rights is a living instrument 70 years after its adoption. In parallel, the Riga Graduate School of Law will keep doing its job in the field of human rights, and it will do it in its field of excellence, the right through education, shaping new generation of human rights experts who will contribute to the work of courts, tribunals, NGOs, and academic centers. The guardians of the convention, in fact, are not only needed in Strasbourg, but also here, among us, in all democratic society. I thank you very much for your attention, and please do enjoy the conference. I'm glad to give the floor to the next speaker, Judge Martin Smits. Thank you very much. Paldies, Dr. Sula. Un tagad vārds tiek dots Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesim Mārtiņam Itam. Lūdzu. Paldies. Thank you, Rector. Cienītās dāmas, godātie kungi, kolēģi. Esiet sveicināti no Strasbūras, no Eiropas cilvēktiesību tiesas. Kā rektors jau minēja, Eiropas cilvēktiesību konvencijai šis ir īpaši nozīmīgs gads. Tai paliek 70 gadi. 1950. Gada 4. Novembrī Romā tā tika atklāta parakstīšanai. To paveica, kā konvencijas preambulā rakstīts Eiropas valstu valdības, kuras vada līdzīgi uzskati un kurām ir kopīgs ideālu, politisko tradīciju, brīvības un likuma varas mantojums. Todien tās bija 12 valstis. Šodien mēs esam 47. Nedrīkst nenovērtēt ieguldījumu, ko konvencija ir devusi cilvēktiesību standartu vienādošanā un attīstībā Eiropā un arī pasaulē. Atliek paskatīties uz Baltkrieviju, vienīgo valstu Eiropā, kurai konvencijas standarti nav saistoši un kuras iedzīvotājiem ir liekts ārējs juridiski saistošs vērtējums viņu brīvības līmenim, bet valdība var izbēgt no sekām, no politiskām sekām, kas izrietētu no dalības Eiropas padomē. Bet ir vēl viens iemesls, kādēļ šis gads ir īpaši nozīmīgs Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Eiropas cilvēktiesību tiesas pirmajam spriedumam aprit 60 gadi. 1960. Gada 14. Novembrī Eiropas cilvēktiesību tiesa pasludināja pirmo spriedumu, un tas bija lietā Lowless pret Īriju. Toreiz tās priekšsēdētāja Renē Kasāna vadībā. Taisnības labad jāpiebilst, ka tas bija procesuāla rakstura nolēmums un spriedums pēc būtības sekoja gadu vēlāk. Bet šo 60 gadu laikā Eiropas cilvēktiesību tiesa ir pasludinājusi 23.291 spriedumu, ar tiem atrisinot 51.650 iesniegumus. Es domāju, tas arī ir ievērības cienīgs fakts.
Bet vai šodien kuplajiem 47 Eiropas Padomes dalībvalstu pulkam ir tikpat līdzīgi uzskati un kopīgs ideālu un likuma varas mantojums? Mēs dzīvojam laikā, kad no vienas puses dzīves komforta līmenis ir augsts, bet no otras puses vienojošie ideāli šķiet zuduši. Cilvēktiesība aizsardzības standarti ir augsti, bet dažkārt pamatvērtības tiek ignorētas vai pat apšaubītas. Vienu dienu iebraukšana Eiropas valstī ir rutīna, bet citu dienu valstu robežas ir slēgts. Covid epidēmija šodien izvirza lielus izaicinājumus, jo tā izsauc bailes, bet bailes nav laba vide ideāliem un cilvēktiesību aizsardzībām. Bailes nav pareizais pamatojums nevienam lēmumam. Tās ietekmē mūsu dzīves visdažādākos aspektus, mums gan to apzinoties, gan neapzinoties. Strauji satricinājumu laikos tiek pieļauts atkāpes no normālā, un, kad satricinājumi beidzas, tas, kas agrāk bijis nenormāls, var kļūt par jauno normālu. Izaicinājumi netrūkst, bet, kā rektors arī pieminēja, Eiropas cilvēktiesību konvencija ir pierādījusi lielu elastību un spēju tikt piemērot situācijās, kuras 1950. Gadā konvencijas izstrādātāji nevarēja pat iedomāties. Piemēram, elektronisko datu, lielapjoma pārtveršana kabeļos, kas stiepjas pa okeāna dzelmi, vai arī viena dzimuma pāru reģistrācija, kas arī Latvijā nesen ir aktualizējusies ar Satversmes tiesas spriedumu. Konvencija kā dzīves instruments ir Eiropas cilvēktiesību tiesas attīstīta koncepcija, kas konvencija neļauj novecot un liek tai būt aizvien aktuālai. Šī koncepcija atbalsojas daudzus dalībvalstu spriedumos, protams, arī Latvijas. Tieši tiesām ir īpaša loma pamatvērtību un tiesiskumu nodrošināšanā. Tas, kā tiesas interpretē pamatvērtības valsts ietvaros, veido valstu praksi un konstitucionālās tradīcijas Eiropā un ietekmē Eiropas tiesu darbu. Eiropas tiesa Strasbūrā un Luksemburgā miedarbojas ar nacionālajām tiesām un viena ar otru. Tiesām šajā laikā jo īpaši būtu jāapzinās un jāuzņem stabilizējošu funkciju, lai nepieļautu neattaisnojamas nobīdes no pamatvērtībām, vienalga politiska populisma vai eksistenciālu baiļu izsauktas. Tādēļ ir ārkārtīgi vērtīgi, un es pateicos konferences organizatoriem, ka šodien diskusijā par aktuālajiem cilvēktiesību jautājumiem ir pārstāvēta gan Latvijas Republikas Satversmes tiesa, gan Eiropas Savienības tiesa, gan arī Eiropas cilvēktiesību tiesa. Un, kas ir ļoti svarīgi, arī valdību un zinātni. Pašsaprotami un zināmā mērā simboliski, ka šo diskusiju tradicionāli rīko augstskola, Rīgas juridiskā augstskola. Un, protams, paldies arī valdībai par atbalstu. Zinātne un zināšanas ir labākās zāles pret minētajām kaitēm, jo tās ir kvalitatīvākas, jo veselīgāka sabiedrība un veselīgāka demokrātija valstī. Paldies Rīgas juridiskajai augstskolai, ka tā turpina šo tradīciju. Novēl mums visiem interesantas un stimulējošas diskusijas. Paldies!